Sveiciens visiem, kas skatās. Nu, atkal esmu savā vienā no tādām, var teikt, iemīļotām vietām, kur man šķiet, pagaidām ir bijusi vasarā vismaz, un uz rudens pusi tādu visveiksmīgākā pludiņu cope. Atkal līdz ir snaiperīts no Salmo, 3,50 nieciņš, īsiņa, bet lai krūmi netraucē. Vieglāk ir izcelt ārā gan pludiņu, gan varbūt arī iespējamo zivtiņu noķert, un tad garums ļoti labs, jo upīte nav liela, kā var redzēt, nav plata, līdz ar to tālu var nav jāmet, un nav arī ļoti zāļu zona, kas pie krasta ir nav ļoti liela, līdz ar to diezgan ērti viss notiekās. Ir pat līdz zivs glabājamais tīkliņš, redzēsim, vai būs šodien vispār iespēja viņu izmantot. Un šodien atkal ar barību. Šodien mēģināšu taisīt tādu miksu no trapera brekša un, ko es pirmoreiz ieraudzīju, Dobeles dzirnavnieku ražota fīdera barība zivīm. Tātad, fīdera barība izskatās tāda ar tādiem krikumiņiem, pat te ir kaut kādi krāsaini gabaliņi iekšā. Tā kā to es tūlīt samaisīšu visu un skatīsimies, kāds būs rezultāts. Tepat kaut kur var iz zemi dabūšu, un uz āķa būs baltais tārps. Tā kā skatīsimies, vai man šodien izdosies pievilināt zivtiņu uz punktu, uz vietu, un varbūt kaut vai nelielas zivtiņas paķert tīri savas sajūtas, savām sajūtām. Visas tukšās paciņas, protams, savāksim. Un liekam iekšā somā, nekādu miskasti neatstājam aiz sevīm. Labi, ka šeit arī skatos, ka pagaidām nav vēl arī citi cilvēki neko sametuši. Un es aiz sevīm arī cenšos vienmēr visas lietas savākt un arī savācu, lai ir tīrs. Visu, ko atnes, to aiznes. Tādu maisam samaisīšu pirms to trapera barību kopā ar otru, to fīderu barību. Un domājams, ka likšu klāt zemi, lai viņa tomēr labāk nogrimst, vai vairāk svars mešķīt. Šorien, to, protams, nevarēs tagad tā parādīt, bet straumes gandrīz nav. Ir ļoti, ļoti maza straumīte, tas ir labi. Tā kā domāju, ka būs vieglāk to barību salikt daudz maz vienā punktā samest. Tā, jāizņem ārā kaut kāda, es esmu bez sietiņiem, bez nekādiem mikseriem. Es domāju, ka nekāds trakums no tā nenotiks. Taisīsim šādu te pasākumu, un varbūt, ka ir iespējams nepareizi daru, varbūt vajadzēja man īstenībā vispirms barību samaisīt, bišķi samitrināt ar ūdeni, un tad zemi likt. Tā es esmu arī redzējis, ka tā dara, un kā esot tā pareizi. Nu, es par šo punktu šoreiz aizmirsu pats, un neko darīt, ja uz zeme tagad ir, kad samaisīta kopā ar barību, tad likšu klāt ūdeni un taisīšu gatavu, skatīšos, kas man no tā izdodas, iebarošu, kamēr būs iebarots, tikmēr salikšu makšķerkātu. Barībai ūdens pievienots, izskatās visai labi. Es domāju, ka būs laba, bišķi atstāšu, lai nedaudz uzbriest, lai pirms aiziet tajā barībā. Skatīsimies, kā ir pa to laiku. Izlikšu makšķerkātu, atmērīšu dziļumu. Tā kā man tādu varbūt tādiem labākiem cokmaņiem liekas tāda visai diletantiska tā makšķerēšana, bet
Bet, nu, es arī nepretendēju uz nekādu super baigā copmaņa titulu. Es vienkārši makšķerēju savam priekam, cenšos uzlabot savas prasmes, mācos, skatos, kā der kādi citi, varbūt tiešām tādi labāki makšķernieki un pieredzējošāki. Klausos, ko viņi stāsta gan par barības veidošanu, gan par piebarošanu, gan pašu makšķerēšanu. Un cenšos tādā veidā, kā iespējams mūsu dienās ļoti liela daudzums cilvēku no YouTube un interneta iemācīties makšķerēt atkal. Pēdējā reize daudz tāda salīdzinoši nopietna, ja tā var teikt, mana makšķerēšanas gaitas manas nopietnās bija, tad, kad man bija apmēram ap 10-12 gadiem ar tēti kopā. Tā kā ir ļoti liela pauze dzīvē iestājusies uz nemakšķerēšanu, kā saka. Tagad ir atkal, var teikt, viss kaut kas jāmācās, jo makšķeres un viss ir daudz viss progresējis. Makšķerēšanas veidi un rīki un barības un kas tik viss nav. Tā kā viss jauns, viss apgūstams. Tā. Izdarīts ir otrādāk. Pluds jau ir iekšā iesēdināts ūdenī. Apmēram, lai noteikti plus mīnus vietu, kur makšķerēsim. Un tagad mēģināšu sataisīt 4 bumbas tādas. Mēģināšu varbūt trāpīt. Ļoti labi man sanāca viena. Bišķiņa apmētāt vēl vietu, kur man vajadzētu nākt zivī. Tādas labas 4 bumbas ielaidīsim iekšā. Opā. Nu, tad man būs tāds kvadrāts tur ar nomētāts ar barību. Skatīsimies, diezgan tādu pussausu sataisīju, ļoti mitri netaisīju, lai varbūt viņu vieglāk, ātrāk izšķīst un ātrāk dot to savu smaržu. Var redzēt jau pēc burbulīšiem, ka diezgan aktīvi mana barība irst. Tas nozīmē, ka viņa drīz sāks varbūt iespējams piesaistīt kādu zivtiņu. Parādījās pirmās dažas copītes, bet nevarēju piecirst, īsti neko nedabūju galā. Man ir aizdomas, ka man ir par lielu āķis. Pašlaik man ir šāds te virsū sarkans kamatsu āķis, 10. numura. Es domāju, ka es pāriešu uz šādu te kobras āķi, 12. numuru mazāku. Un varbūt, ka tā ir tā iespējams risinājums. Varbūt viņās pamēģināšu uzsiešu tūlīt pavadiņu. Un ar šādu te izmantošu šādu aukliņu. Paprobēšu. Uzsiešu, nomainīšu un tad skatīsimies. Varbūt, ka tas nes kādu risinājumu. Tā, laikam, pirmā zivtiņa. Tikai jau baigi liels. Vai. Jā, bet ja ir maza, tad visticamāk arī būs šāda raudiņa. Nu, lūk, esam beidzot tikuši pie pirmās zivtiņas. Turpināsim, provēsim, varbūt sanāk vēl pie kādas zivs tikt. Labi, pietik viņu tur šūpot. Tātad, kā redzēt, tikko izrādās uz barību ir izdevies kaut ko arī man samānīt. Var atrast pats savu pludiņu. Lai arī tā ir mazās zivs, bet tas nozīmē, ka kāda zivis atsaucās uz barošanu un kaut kas tomēr ir uz punktu ir atnācis. Ahā, reku jauna copa. Ui. Tā, mēģināšu pietīt.
Opā, ir kaut kas. Ui, kas skrien. Nu jau ir lielāka. Bišķiņa. Oi, kāda visa tādiem punktiem. Tā, Mēģināsim tūt viņu. Hops. Tūlīt. Tā, lai jums var parādīt aptuveni. Nu, tādas pavisam nelielas, bet tomēr ir tāds pleķainas kaut kādas. Labi, kabināsim nost un turpinam. Nu, lūk, tātad beidzot man arī šogad, šo sezonu, šo pavasari izdevies ir noķert pirmās zivis. Ja neskaita ziemas copi, kas bija iepriekš video, tur jau te man vēl ir barība nedaudz. Protams, baltie tārpi. Un kaut kur peld. Grūti pateikt pat kur. Oi. Te jau man viss notiek. Izskatās, ka man te kaut kāda cope. Tā. Žēl, ka es nevaru vienlaikus tā labi jums nofilmēt. Pastīsimies, bišķi pietīsim auglu. Paveidīsim varbūt viņas, ka izdodās vēl kaut ko, kā saka, tiešā ēterā izvilkt. Kaut kas ir. Kaut kas notiek. Nu. Turpinājumu varētu kaut kas lielāks, kāds plicēns, es zinu, te ir plicēni. Arī tādi ir ķerti, sapali te ir. Tā kā pagaidām grūti spriest. Labi, pavilks ārā, pastīsies. Vai tur vispār kaut kas? Aha, viss kārtībā. Būs vien jāpārmet. Tā. Opā. Nu, mēģināsim iemest. Hop. Bieži pievilksim tuvāk. Apmēram šeit. Nu, tas ir liels prieks man īstenībā, ka izdodās pirmās zivtiņas, kaut nelielas. Lūk, aprīkojums mums vēlreiz. Tātad. Bet tomēr ir ideāli. Oi, te turpinās copes, visi jāmakšķerē. Nevar vienā rokā turēt un filmēt un kaut kā mēģināt izvilkt ārā. Nesanāk īsti. Un nedaudz vēl par tām barībām. Tātad tās te, tas feeders ir. Tādas te barība. Īstenībā ir diezgan interesanti. Labi smaržo. Man patīk labāk, kā viņi smaržo nekā trapera barība, šī brekses. Pēc krāsas viņa ir gaišāka, šī te dobeles izstrādājuma. Tādu es vienkārši uzgāju veikalā, īstenībā braucot pakaļ priekš barības priekš putniem. Un skatos, kad arī tādu var dabūt. Un, kā izrādās, viņa iekšā ir tajā feeder barībā vismaz ir iekšā arī krāsaini krikumi visādi. Te varbūt nevar redzēt te spaini īsti, bet ir tādi rozgani tur visādi. Oho! Te kaut kāda aktivitāte man notiek, man plūdiņš peld prom. Vai? Oho! Tur kaut kas arī varbūt ir galā pat. Nē, nav. Nē, ir? Reku skrien, nekas. Vai. Reku vēl viena šī tāda te. Mazās zivs. Bet nekas ir reāls prieks. Reāls prieks ir īstenībā, ka ķerās, jo iepriekš bija divi braucieni, un divi bija pilnībā pa tukšo. Un tā kā super ieliksim bišķi ūdenī, ja papaldās, kamēr es beidzu te runāt. Atāķiešu pēc tam vaļā, pagaidām vēl uzglabājamo tīkliņu neesmu nemaz pat vērs vaļā un licis, jo nav jēgas šādas te mazas zivtiņas, ko es ar viņām darīšu. Šeit tikai prieku sagādā. Un tas nozīmē, ka barība strādā, jā, un atgriežoties par to, ka, ko saku, tad, es nezinu, kaut kā iepriekš man bijusi pieredze ar salmo barībām, un tad šī tā dobeles barība ir liekas pēc tādas smaržas, un vismaz kaut kas līdzīgāks tāds. Un tad,
tādā mērā, tad vismaz es viņu jaucu tā daudz maz pusi uz pusi, to barību visu, to traperi ar to breksi, ar šo dobals barību, to feederu. Man vēl mājās tāda no dobalas ir arī breksis, un kas tur vēl kaut kādas bija zivis pieminētas, laikam, kalīnes un kaut kas vēl tur virsū. Tā kā to citā reizē mēģināšu, kāda tā ir. Skatīšos pēc krāsas un pēc viss tā izskatās pēc tādas konsistences tāda pati. Bet nu vēl neesmu vēris vaļā, tāpēc nezinu, es arī šeit neredzēju, kamēr neatvēru, ka iekšā ir krikumi krāsaini. Tas man bija tāds labs, interesants pārsteigums, jo es nekad nebiju iepriekš nekādus krikumus mēģinājis savās makšķerēšanas gaitās. Nu, labi, laidīsim vaļā šo te un turpināsim makšķerēt un baudīt dabu. Nu, jāteic, ka cope šodien ir izdevusies, kaut vai ar mazu zivtiņu. Žēl tik vienīgi man tas pludstāts ar tādu sarkanu antenīti ir it kā tālu, es viņu nelietoju, bet jūs arī viņu īsti neredzat kadrā. Un man pašam viņu grūti jau sāku palikt redzēt. Es domāju, ka priekšdienām būs jāņem, jāliek kāds, jāiegādājās kāds cits pludiņš kaut kad pie iespējas, kad būšu jābrauc būs kādu makšķernieku veikalu. Vai arī varbūt tāda, esmu redzējis video dažos tādas ar garas antenītes, ar vairāk, ar tādām svītrām virsū, tā kā varbūt tādu man vienkārši arī pašam vieglāk būtu redzēt. Dažā te koki atspīd, viss kaut kas ūdenī un atspīd, es neredzu. Citreiz pat grūti man saskatīt to sarkano spīdī, tādu kā fluorescējošu, bet viņš kaut kad ir labi redzams, kaut kad nē. Nu, pie lielas zivs man nav izdevies tikt. Mazās zivs principā nāk un provē nomainīt to āķi, kā jau iepriekš teicu, uz mazāku. Tas ir, kur arī deva rezultātu. Protams, mazās zivs nāk aktīvi. Tagad es domāju, ka es vairs netērēšu laika tam nesiešu atpakaļ lielāku āķi. Un vēl kādu brīdi viņu pamakšķerēšu tās pašas mazās zivtiņas, patramdīšu, un tad jau šodienai varbūt arī pietiks. Un došos mājās, un tad jau citu reizi provēšu vēl varbūt kaut ko noķert. Nu, ļoti gaidu jau, protams, maiju un vispār aprīļu, varbūt vidu otru pusi, kad varētu parākt silts. Varbūt varētu mēģināt provēt uz kādu sapali jau bišķi iziet. Un maijā, protams, jau atkal varētu arī līdaka pieslēgties visai līdaka makšķerēšana, spinningošana. No, tagad arī tā teorētiski jau var nākt ar to spinningu, bet nu, negribās, ja tās mazas līdakas ir un ja viņa diezgan iēd dziļi to mānekli, negribās, ka viņas savainojas, jo viņas paturēt lomā tāpat nevar zemērs. Arī nav ņemams, nu, tā kā viss, kas ir zem 50 cm. Un līdz ar to domājams, kā ar tādu spinningošanu jāmēģina paciesties līdz maijam, un tad jau varēs makšķerēt. Bet, nu, pagaidām provēšu uz pludiņu, tad jau redzēs, varbūt aprīļa vidū mēģināšu varbūt uz kādu peldošo voblerīti tādu pamēģināt jau varbūt kādu pirmo sapalu kaut kur patramdīt, bet nu, to redzēs, kāds būs laiks, vai būs silts vai nebūs. Tā kā tā, nu man jāsaka gandrīz vai kā citos visādos video. Sakot līdz kanālam, spiežiet īkšķi. Un paldies, ka skatāties. Paldies tiem, kas ir abonējuši. Cenšos, darbojos. Nu, šie video vairāk ir savam priekam, jūsu priekam, bez īpašiem uzspēlējumiem. Līdz ar to varbūt viņi nebūs tādi, ka katru reizi tiks kaut kāda milzīga loma rādīti un ļoti daudz zivju copes tur, ka nāk un tā viņi ķerās. Nu, kā redzat, ir tādas copes, kādas ir. Kad ķerās, kad neķerās. Pagaidām man gads nav iesācies ar nekādiem lieliem lomiem. Bet vēl viss priekšā. Tad jau redzēs, var jau būt, kā arī kāda labi lielāka loma man sanāks. To vēl redzēsim. Tas arī šai reizē viss.
Paldies, ka skatāties un veiksmi visiem. Nesakas!